Jubileja. Jau 10 gadi pēc teātrinams jūras vārti nebeidz pārsteigt. Arī šodien, arī 15. maijā, kad Ventspils teātrinams jūras vārti ielūdz uz koncertu gadskārtai par godu. Starp viesiem uz skatuves nīderlandiešu pianists Jūps Bēvings un britu komponists Pīters Gregsons kopā ar jubilejas čelu kvintetu. Programmā skaņdarbi solo klavierēm un Baha svītu čelam interpretācijas. Biļetes, biļešpardīzes kasēs, atbalsta valsts kultūra kapitāla fonds un Ventspils pilsēta.